Bet pikete galvaspilsētā turpinās un šobrīd jau pie prezidenta pils. Un no turienes tiešraidē mums pievienojas mana kolēģa Aneta Bērtule. Labvakar, Aneta, saki, vai izskatās, ka šī protesta akcija būs vērienīgāka par to, kas notika no rīta un kas to rīko? Jā, labvakar, Sandra, labvakar, skatītāji. Nu, precīzi šobrīd dalībnieku skaitas jums nevar nosaukt pirms minūtēm 10, kad cilvēki vēl tikai pulcējās, runāja ar policiju, un tobrīd viņi minēja skaitu no 2 līdz 300, bet tas bija pirms laba laika, es esmu diezgan droši, ka šobrīd šis skaits jau ir pietiekami audzis, tā kā ir diezgan pilnīgi pārliecināti patiesībā esmu, ka šī protesta akcija būs krietni vērienīgāka nekā par tā, kas notika šorīt pie ģenerāla prokuratūras. Arī tās mērķis ir plašāks un arī organizētāji ir citi šo protesta akciju organizēja jaunā konservatīvā partija. Pirms kādu brīžu redzējām arī, ka centralizētu šajien tiek atgādāt daļu šeit redzamo plakātu, bet jāatzīst, ka tiešām ļoti daudzi vienkārši cilvēki gan sociālajos tīklos, gan no mutes mutē ir padevuši aicinājumu piedalīties šajā piketā. Un ļoti daudz ir izskanējuši vārdi, beidzot ir jāceļas, beidzot kaut kas ir jādara, vairāk nedrīkst klusēt. Tā kā ir diezgan skaidrs, ka pēdējā laika publikācijas, kurās dzirdami oligarhu sarunu fragmenti, neziņu par to, vai oligarhu lieta izmeklēt kā nākas, un ja nē, kurš par to atbildīgs, ir skaidrs, ka vismaz daļu sabiedrības šie notikumi ir tiešām saviļņojuši, un šeit atšķirībā no rīta, kur bija aicinājums atlaist tieši Kalmējeru, redzam arī šādus plakātus, ir arī plakāti ar demisijas pieprasījumu oligarhu sarunās figurējušajiem ministriem, Uldim Auglim, Jānim Dūklavam, bet aicinājumā uz piketu tam bija pievienots arī manifests, un tajā bija skaidri uzzināts valsts prezidents no viņa prasot izlēmīgu rīcību, prasot atbildību no visiem šīm amatpersonām, un ja gadījumā viņš pats nav gatavs šādai izlēmīgai rīcībai, tādā gadījumā manifesta autori prasa atkāpties viņam pašam. Bet tātad tas ir tikai manifests. Šeit sanākušajiem ir dažādi plakāti un ir vairāk nekā skaidrs, ka katram no viņiem ir sava sāpe, katram no viņiem ir savi neapmierinātības iemesli. Un šobrīd gaisotni šeit ir patiešām uzvilkta. Policijas ir ļoti daudz. Noteikti turpināsim sekot, kā attīstās šī par tautas sapulces nodēvētā protesta akcija, kas nu pat ir sākusies. Sandra. Paldies, Aneta Bērtule, nu, mūsu operators Ingus Graudiņš no laukuma pie prezidenta pils, kuri ir sākusies protesta akcija.